Rīgas Tehniskās universitātes informācijas tehnoloģija pirmā kursa students Eduards Teteris kopā ar savu komandu radījis prototipu programmai, kas ļauj fotografijās automātiski saskaitīt kokus. Mēs izstrādājām programmu, kurā tu vari ievadīt iekšā attēlu, kurā ir, piemēram, parka fons vai kaut kas tam līdzīgs. Un šī programma var noteikt, cik tur ir koki ar algoritmu palīdzību. Un ja pēc šo koku noteikšanas var ar aprēķiniem izrēķināt, cik viņi spēj uzņemt CO2. Eduards demonstrē, kā programma darbojas dzīvē. Mums ir bilde ar pilsētu, kur viņš nosaka mašīnas, debesu skrāpi. Rekur, ja mēs palaižam programmu, mums ir, ka viņš nosaka kokus tieši. Un augšā tie skaitļi ir pati precizitāte, cik algoritms saka, ka ir iespēja, ka tur ir tas koks. Ja mēs trenētu šo algoritmu vairāk, tad tā precizitāte palikt augstāka. Kur ir vēl viena bilde, kur ir vairāk koki. Eduards ir viens no jauniešiem, kas vairākus mēnešus kopā ar studentiem no trīs Latvijas augstskolām meklē un radīja inovatīvus digitālus risinājumus, pēc kā ir reāla nepieciešamība industrijā. ETU studenti kopā ar Latvijas universitātes un Rīgas Stradiņu universitātes studentiem šajā te pavasarī dāvās īpašam izaicinājumam, kas saucās HPC izaicinājumu trīs mēnešos studiju kursā radīja sešiem īsteniem industrijas izaicinājumiem risinājumus. Un visas komandas šo trīs mēnešu laikā nonāca līdz pirmajiem prototipiem. Lai jaunizveidotie digitālie risinājumi varētu strādāt, ir nepieciešami superdatori, kas to visu spēj ātri darbināt. Universitātē skaidro, kas ir HPC. HPC, latviski augsts veiktspējas skaitļošana, tas ir viss, kas saistīts ar superdatoriem un ar jaudīgām mašīnām, kas var veikt skaitļošanas aprēķinus, glabāt datus. Uz parasta datoru tas dažreiz strādā stundām, dienām, nedēļām, tad uz superdatoru mēs varam paveikt šo uzdevumu ātrāk. Eduarda izstrādātās programmas prototips tapis sadarbībā ar pašvaldības uzņēmumu Rīgas Meža, kam šāds risinājums ir nepieciešams ikdienas darbā pilsētvidas zaļās infrastruktūras objektu kartēšanai. Rīgas Meža var izmantot šo algoritmu, šo programmu, nosako kartējot savus īpašumus, jo viņa problēma bija tā, ka viņiem nav cilvēku resursu, kas varētu iet un skaitīt vienu pēc otru kokus. Un noteikti, cik viņiem ir koki, piemēram, nezinu, tur Imantā vai Purvciemā vai kaut kas tāds. Un beigās, ja mēs nosakam visu šo koku CO2 uzņemšanas spējas, tad mēs varam pateikt Rīgā, kur vajag iestādīt vairāk kokus, kur vajag mazāk. Šobrīd radīts tikai koku kartēšanas rīka pirmais prototips. Eduards skaidro, ka paies vēl kāds laiciņš līdz brīdim, kad programma būs gatava un to varēs reāli izmantot arī praksē. Uldis Birziņš, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.